slavākais gudrinātos 300 gadu meditācija. Viesi ir pasaules. Ja mēs gribam kādu tēmu, tēma vai būtu par nāvi. Katra individa izvēle. Un kā viņi tieši noteikti ar brīdī cilvēks pieņem šo lēmumu. Jo, pat cik viņas balstīts ir uz brīvo gribu, arī šis lēmums ir balstīts uz brīvo gribu. Un tad, kā notiek šis process izvēles? Tieši aiziet. Izvēlēties aiziet? Jā. Un vai ir jāgatavojas? Es varu stāstīt to, kas nāk cauri, un es pārslēdzies, rādu čupu. Cilvēki, kuri sēž, un nu, tu esi vēl nosacīt. Un tā aiziešana ir tā kā tāds, pilnīgi izvēlēts, tā kā mākslas darba. Tas ir tā kā tāds, tā kā, tam ir jābūt kaut kam, tam jābūt kaut kādam. Un tā kā tu prasīji, tad tava aiziešana ir vienkārši pietiks, vienkārši. Pietiks es aizprojām visu. Tagad pat tāds tā kā nogriez novāč. Tas moments vēlāk. Es nevaru saprast, tur uzreiz pa manību nāk, ka tā kā, es nevaru saprast, tā kā, nevaru saprast elektrošokā, ot, es nevaru saprast. Nevaru saprast, kas viņš tāds ir, ja tas ir kaut kas. Nē. Uzreiz dabūšu te uz sirdi. Lopēs augšā. Nē. Moška, jā, bet tas tāds... Tas ir elektrošoks. Vāk, pretīgi sajūtas, vāk. A te mēģinās dabūt atpakaļ? Fuj, pretīgi, vāk. Slikti smierā, negribu. Vāk, es tur man neizskatās. Tas bija par diviem tikai. Es dzirdēju pirmais, kas nāca. Kukas vēl par Kristu bija, bet tu esi nevarēju saprast. Es nezinu, vai varu, es vienkārši te sēžu, es nezinu. Vai vajag? Nav to man neteikti, pasaka kā. Kā izpausties. Tas var būt nebija domāts individuāli, tas bija domāts vairāk vispārīgi, jo bieži ir tā, ka cilvēki dzīvojot viņi. Es par tevi nevaru saprast. Cenšās, nemās ko radīt, sasniegt, kaut ko izvirs sev. Bet ir ļoti daudz cilvēku, kuri ir daudz, kur aiziet, teiksim, uz šajā te savā pīgi mērķi sasnieguši. Bet ir ļoti daudz, kur saprast, ka tas ir, kad jau ir aizgājis, tad ir tāds tā kā iziešana cauri, pārdomām. Saprast, daudz cilvēku laikam aizgāja pirms tevis un tā kā pārdomas par viņiem tā kā pameta tevi un nevar saprast. Tā kā iziešana cauri vēl pārdomām. Baigi ilgi jādzīvo, lai viss vēl kā dzīvo aiziet. Gadim, jā? Tā kā aiziešana ir tāda, tā kā it kā tevi atstāja, es nevaru saprast. Nav moments tieši kā tas aiziešana noteikās, ir tās pārdomas. Tā kā, es nevaru, tā kā vienkārši tā kā atstāja, tā kā kaut kas aizgāja ātrāk un kaut... Nē, bet tu visu pārējie nomiruši jau zinu. Tas ir pēdējais kaut kas. Tas skaidrs, tas ir kaut kas... Kaldies, lai prāts neiedzētu un sāk. Tu baigi jūgi jādzīvo, lai visu pārējie sādā, ne? Tas nav joks, tas ir būt sādā. Es arī ģipti prasīju kaut ko, es pārtrauc. Burbuļkuģis. Baltu burbuļkuģis. Par to rapojas. Aiziešana ir tas, ka cilvēki bieži izvirz mērķis. Sasniec šo mērķi un tajā brīdī, teiksim, tajā savā sasniegumu augstākajā punktā aiziet. Ļoti daudz cilvēku. Es pamiņošu pierabīšu kaut ko, interesantāk. Es saprotu, tad par atnākšanu un aiziešanu. Jā. Būs starpniecība. Pamēģinušam rādījo stāciju. Šššš.
Ir mums būs nedaudz jāpagaida. Es sveicinu vēlreiz. Sveiki. Mēs gaidīsim to momentu, to mirkli. Jūs varat izklādāt vēl vai mūsu sevi ar jautājumiem, kas jums interesēja. Jūs iesākāt tēmu, jūs varat droši papildināt šo tēmu. Un gaidiet. Drošāk. Pareizi, šodien mēs gribējām uzzināt. Uz veikalu. Arī. Nē, pareizdiešanu. Es tā pamaidināsim, kā tas ir pie jums. Aiziet uz reikalu. Ha, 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 nebūs. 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 Aha, aha, nebūs. Ho, ā. Kā es tev jādara ar elpošanu, elpošanu, vādara, jā, es tās. Nebūs. Nebūs. Ar savu pošanu pūtēju. Ir līdzīgi, bet zāra tikai. Izpošu gaisu un... Nebūs. Nebūs. Et cik mēs esam interesanti, no? Mēs tev varam. Jūs varētu daudz vairāk. Varētu daudz vairāk. Variet arī. Turpinājums. Aiziešana, atnākšana. Mēs ik pa brīdim iestarpināsimies. Ir ļoti atšķirīga enerģija, lai to pielāgotu. Būs jums nedaudz jāuzgaida. Šī būtne nebūs tāda, kur runās izmantojot vārdiskus skaidrojumus. Mēs tūkosim to, kas ir pieejams. Šī būtne nav. Šī planētā ir piesaistīta no krietni mazākas planētas, kurai ir līdzīgas enerģētiskas īpašības, ka jūsai planētai attiecinām tieši ar jūsu pieredzēm, ka fiziskai planētai. Tūlīt. Gaidiet. Tulīt.
Tu līdi. Būs traucējumi. Būs. Arī diezgan liels izaicinājums. Šādu veidu komunikācijas formu uzturēt pēc dzīvības. Sveiciens. Sveicieni. Šeit tagad ir trīs vienā. Lai mēs būtu vienāk saprast. Tagad es atkal runāšu. Es nevaru iztācīt vārdās. Nebūs tā veidu tulkošana. Man patīk. Man patīk. Es vienkārši redzu planētu. Citu planētu. Tad viņš viņu redz enerģētiskā veidā. Nu, tas ir viņa skaits laukas, nezinu. Planēta riņķi ir lauks, kuram cauri neviens neiet, cauri neviens netiek, viss notiek nosacīt pēc reģistra. Es nevaru saprast to domu, bet atnākt pēc reģistra, aiziet pēc reģistra. Kā viens aiziet, tā vēl viens nāk vietā. Un tas ir tā kā vieta apmaiņas. Vieta apmaiņas, tas nav obligāti teikts, ka vai tajā ģimenē vai kur, kā viens aiziet. Viens atnāk vietā. Es nevaru saprast to domu, vai tas ir pieteikts, enerģisko līdzvaru uzturēt. Vai skaitu, lai noturētu. Vai enerģisko kvalitāti noturētu. Un šī te, nezinu, bezformas enerģiskā lauka būtība un tā planēta vēro tieši, bet nevēro. Viņa paša enerģija ir šis te barjera, kurai cauri aizdodās, kura virzās cauri. Un atnākšana, aiziešana ir noteikta, pat tie ir datumi. Es tā redzu, kā datums. 12, 18. Nē. Noteikti. Atsiešana teikšu noteikti. Tas viss, ko es pateiktu, jūs jautājiet. Tieši tik daudz jautājumi. Tēma nav. Jeb sauksim par aiziešanu. Kā? Pat cik viss ir pakļauts brīvai gribai, tad katrs indivīds pirms veikt šo soli, veikt šo izvēli, uz kā valstīts ir šīs izvēles, kā viņas notiek. Individīds būdams cilvēks. Uz zemes kā cilvēks vai pirms ierašanās uz šejieni? Nē, būdams kā cilvēks uz zemes. Vai individs? Būdams uz cilvēks, cilvēks uz zemes, nosaka, un cik daudz nosaka savu aiziešanu? Jā. Miļi cilvēki.
daudzus, jau daudz, vairākus gadus atpakaļ. Šī robežu kvalitāte, robežu zonas, ko jūs sauciet par pašizvēlētu aiziešanu, aiziešanu konkrētos datumos, tik, jūs varat teikt, pieņemti, reducētas. Aiziešana pēc brīvās gribas jautājums ir balstīts, vai cilvēkam joprojām ir izvēle, ka viņš vēlas, viņš var doties projām? Vai šāds jautājums? Arī. Arī. Jā. Būs grūtie tērt vārdos. Nesauciet cilvēks. Personība. Cilvēks ir nosacīts, cilvēks ir tas ģenētiskais materiāls, kas pārvērto personību. Personība pārvērto, jūs to teiktu, jūs arī savu parādu vienkārši sāk saprast, dvēseli vai apzināšanos. Daudz, daudz gads jau atpakaļ šīs kvalitātēm robežas tiek reducētas, kā konkrēta datuma aiziešana. Bieži vien pat dvēseles ir tā nosacīt nāk izdzīvot sižetu. Konkrētā datumā nākot, konkrētus sižets izdzīvojot, konkrētā datumā aizējot. Izdzīvo sižetu, varētu nosacīt teikt, nepārāk apzinātu, nepārāk apzināšanos. Uzskats ir akcentēts uz pašu apzināšanos, būtība pašapzināšanās ir tas, kas arī vienlaikus virza vēlmi, raida vēlmi. Pavisam citas būtības virzās tuvāk jūsu planētai mājo to vai būdami fiziski šeit saistīti vai virstās vai attālināti. Mājo ārkārtīgi lielu sirsnību, līdzjūtību par jūsu planētu, jums kopumā. Šī ir viena no kvalitātēm, kas sāk reducēt aiziešanas atnākšanas robežas. Pati būtība ir tā, kas nāk iegūt, jūs varat saukt to pa pieredzi, vēlmi, īstenot savu vēlmi. Un jo vairāk šī būtība kļūst apzinātāka, ar savu būtību, jo vairāk šī persona sēdošā kļūst apzinātāk ar savu būtību, jo vairāk viņa kļūst tas, kas arī šo vēlmi šeit nākt ir ierosinājis. Jautājums paliek tad, kas ir tas, ko turpmāk vēlētos? Kas ir tas, ko turpmāk vēlētos? Izdzīvot sižetu vai ierosināt vēlmi virzīties atpakaļ pie savas būtības? Tas ir nosacījums, ko jūs varat izvēlēties, kas ir jūs izvēlē. Turpināt sižetu, turpināt raidījumu. Negluži, tik vienkārši tas nebūs pagarināt raidījumu. Precizējiet jautājumus. Nedaudz precizējot par aiziešanas dvēseles aiziešanas laiku. Ir tā, ka katra dvēsele ir noteikti enerģija, atšķirīga enerģija. Jūs esat palīdzējis vairākām dvēselēm ierasties, rūpēs gādīgumā, uzņemt un visā cieņā par to, ko viņas ir vēlējušās pieņemot, turpiniet. Un vidi, zeme, kurā mēs vēl šīs dvēseles mīt, arī ir noteikti mainīga enerģija. Vai ir tā, ka šīs dvēseles reizēm gaida noteikti enerģētisku sakartību, lai aizietu tādā veidā, palīdzot sev nākošo inkarnāciju realizāciju? Atbilde jā. Aiziešana bieži vien nevar būt arī pagarināts dzīves laiks,
jo tuvojas pavisam cita enerģija. Ne tā, ka šī enerģija ir aizliegta pieredzēt, bet šī enerģija nav harmoniska ar pašu cilvēku, pašu būtību. Un bieži vien, jūs varat teikt, vecāka gājuma cilvēki, sasniedzot konkrētu vecumu, tam nav nozīmes, tas nav tik būtiski, jo projām vēlme ir kaislīgi pieredzēt dzīvi, kaislīgi pieredzēt dzīvi. Nākotnes enerģiskā forma, nākotnes komfortablā enerģiskais stāvoklis ir daudz piemērotāks šam vecuma cilvēkam. Viņš var priekšlaicīgi pārtraukt pieredzi un ir piedāvāt uzreiz iespēja piedzimt turpat blakus jaunā un skaistākā kaislīgā pieredzē. No vienas puses var teikt aiziešana, no otras puses var teikt brīva izvēle, no trešās puses šādi ir daudz piemērotāk, šādi turpināt vēlmi ir daudz piemērotāk. Tajā pašā vidē, tajā pašā rajonā, tajā pašā apgabalā. Šis gadījums ir diezgan biežs. Uzturiet komunikāciju, mēs jūs nedirdam. Jā, atnākšana. Aiziešana un atnākšana ļoti cieši saistīta. Kad vesela izlēm atnākt, viņi var izlēmt atkarībā no savu pieredzēm, kuras ir vēlējusies piedzīvot, jebkuru nosacīto laika posmu. Vesela izvēlās lomu izdzīvot. Šai lomai ir vispiemērotākais laiks, kam jāpielāgojas. Jūs saraujieties. Jā. Es saraujos, jā. Bet tas nozīmē, ka tie cilvēki, kas ir aizgājuši un tik turpināt pieredzi jaunā veidolā, viņš nāk apmēram šī pašā nu, ķermenī. Tas nozīmē, ka mūsu ķermenis tiek mainīts, lai viņš varētu sadzīvot jaunām enerģijām. Viņš turpina apmēram tā paša laika, kā to izdzīvot to pieredzi zemes. Viņa ķermenis tiek pamests. Jā, viņš no. Dvēsele iziet ciklu, virzās atpakaļ jaunā ķermenī, jā. Piedzimušā tikko. Nu jā. Un tie ķermeņi, kas jaunie tagad dzimst, viņi vairāk tiek pielāgotām jaunām enerģijām. Vairāk pielāgoti. Enerģija dod iespēju jaunākas, savādākas pieredzes, gaisīgākas pieredzes. Arī tam, lai šie ķermeņi būtu pielāgoti jaunām enerģijām, arī ķermeņi paši ir pavisam savādāki, jaunāki, kas vairāk sniegs atbalstu tam, lai spētu arī paši fiziskie ķermeņi pielāgoties šiem jaunām enerģijām. Ne tikai dvēseles, arī pats ķermenis ir pielāgots jaunākām enerģijām. Vai ir kādi rituāli vai lietas, ko ieteiktu, jūs ieteiktu, kā nāves sagatavošanās, vai aiziešanas sagatavošanās rituālus? Harmoniska, mierīga, mājīga, vide, komfortabla pašam. Kā harmoniska aiziešana? Jā. Pašs izvēle aiziet. Jā. Tas šis būs tas raksturojums. Vai to var nosaukt par hovu? Šis tas vārds. Izstāt. Jā un nē. Ļoti klusi jūs šeit esiet. Tāpēc, ka no mums viens ir zinošāks, viņš formulē jautājumus. Drosmīgāk. Es teicu, pašu laikā man interesē, teiksim, klīniskā nav, ko es jau pirms tam esi jautājis. Tas ir kaut kāds bļuks. Es tīk. Mums ir reizīgi notikās, un es atpakaļ tavā ķerpinā. Nav bļuks. Nav bļuks. Atvienojies, klīniskā nāve ir posms, kur jūs pieredziet, ka ķermenis nobirst. Vai arī jūs to pieredziet kā ārpus ķermeņa pieredzi, kuru no šīm kategorijām? Fiziskā nomiršana? Fiziskā nomiršana? Gan jau vai jā? Jā. Teiksim jā. Aplūkoties, ar jums grib sasveicināties, arī jūs teicāt pārdomāt. Pārdomāt, laust savu dzīves gājumu citā virzienā. Jūsu tīrākai būtībai atnākšana
jauns sākums. Skaidrāk jūs pats. Nedaudz skaidrāk. Kāpēc tāds klusums? Tad ir vēl viens jautājums. Līdzīgs kā klīmas kā nāve, bet ir pašreizējā medicīna. Piemēram, cilvēks ir bet vēsarā ir gājusi, un medicīna viņu turpie dzīvības. Realitāte ir tāda pāris cilvēki ir no pasaulē noteikti, nu, varbūt vairāk vai ne, kur vienkārši tiek uzklāt pie dzīvības. Ar medicīnas palīdzību. Yes. Nu, kad komā, viņš ir, bet ilgstošā komā, viņš, piemēram, tas nozīmē, ka viņš nekad atgriezties. Fiziskais ķermenis tiek uzturēts pie. Fiziskais ķermenis tiek uzturēts šeit uz zemes. Būtība vēl nav gatava atgriezties. Būtība vēl neatgriezīsies, neatgriežās. Jūs redz savu to pārdomu brīdis, harmonisks pārdomu brīdis. Bet jautājums ir par ko? Jautājums ir par to, vai cilvēks to dar. Nu, tā kā slikti tam ķermenim, pēc būtības viņš vēlme bijis aiziet. Jā, tas ir tā kā humāli. Bet mēs viņu uzturam tā kā vēl šeit. Ir gadījumi, bet pamatā tā doma uzturēt pie nosacīt pie dzīvības fiziski ķermeni, ir uzturēt viņu ilgstošākā pārdoma telpā, kas viņam aiziešana var padarīt nedaudz vieglāku, harmoniskāku, dāvājot šādu veidu pieredzi. Dāvējot šādu vietu pieredzi. Izvēlēts. Tas nozīmē, dāvāts, ka viņš jau ir tā pieredze arī viņam vajadzēs. Dāvāta viņam. Jūs teikt vārdu pārdomāt, mēs teikt vārdu apdomāt, izprast, saprast. Lielākajai daļai cilvēki ir bailes no nāves. Kā viņiem ieteikt sadzīvot ar to? Es tagad sapšu. Bail no fiziskās nāves. Jā. Ieteikumi viņiem? Jā. Uzlikt roku uz pleca, pateikt neuztraucies. Jau daudz reizes esam to darījuši. Uz zemes ir daudz rituāli, daudzās kultūrās, kas gatavo cilvēkus nāvei ar tādu domu, ka ir svarīgi, vai tu aizēji, teiksim, lielā stresā, identificējoties ar prātu. Ja cilvēku atvainojamies, ka pārtraucam, ir daudz rituāli, kuri kultivē cilvēku dvēseli noteikti enerģijas formā, lai atdaloties no ķermeņa šī gars, ja tā varat nosaukt, traktējot no viņu vārdu krājumos. Paliek piesaistīts ilgstošāk šai enerģijas formai, uz ko viņa noskaņojums ir bīdīts, vilts. Tas pats attiecās arī uz ļoti pozitīviem rituāliem, kas palīdz viņa dvēselei jau atdalīšanās brīdī būt noskaņotai uz, jūs redz savu to augstāku vibrāciju vai gaismīgāku pasauli, nav nozīmes. Tas ir vairāk, uz kurien jūs cenšaties noskaņot un kur ir vēlme un kāda ir vēlme noskaņoties. Mēs esam vairākas reizes stāstījuši par dažādām aiziešanas metodēm, dažādām aiziešanas pieredzēm. Harmoniskākā metode un dabiskākā metode aiziešanā ir apgulties. Pienāk šis moments, pienāk šis brīdis, vēl nav pienācis, var negulēt, kurā apzinieties, ka jūs laiks ir pienācis ļaut, atteikties, atvadīties, pavadīt, varbūt dienu, varbūt divas ar šo noskaņojumu un ļaut atvadīties no šīs dzīves pašam, harmoniskā veidā. Mēs cilvēki tomēr diezgan daudz sevi identificējam ar prātu lielākā daļa. Es domāju, ka uz šīs planētas dzīvojošiem tomēr to pieredz, ka lielu pārdzīvojumu dažādi, nu, kā es domāju, vai, nu jā, pa lielam jūs atbildējat pirmīdz jautājumu. Ir jautājums par to, vai ir kāda nozīme pēcnāvas rituāliem, nu, kas ir izplatīti dažādi, nu, katrā valstī viņi savādāk. Nu, tur, teiksim, ķermenis tiek sadedzināts vai apraksts koka kastītē tur zem zemes, vai, teiksim, tur iepēc. Nav nozīmes tik daudz, vai likts koka kastītē virs zemes, vai sadedzināts, vai noslīcināts upē.
vai izbarots dzīvniekiem, vai nodots orgānos, nav nozīmes. Vissvarīgākā būtība ir šī būtība, kas atstāja vai pamet šo ķermeni, ja tā, piemēram, ir savu radinieku klātbūtnē vai savu radinieku tuvībā ir vēlējusies šo klātbūtnes sajūtu. Esiet man līdzās tajā brīdī, tajā aiziešanā, pavadiet mani un šo ķermeni nododiet vai nu ugunskuram, vai nu upei, vai nu kā jūs to rokiet iekšā. Būtība ir tajā, kad ļaut šai dvēselē justies harmoniski ar to, kas ir viņa vienošanās, harmoniski ar to, ka jūs esat līdzās, harmoniski ar pateicību, ka jūs esat līdzās. Šī ir viena no būtiskākajām nozīmēm, kas dod iekšējo mieru, iekšējo pateicību, labsajūtu. Šai, ja jūs atteiktu dvēselē virzīties tālāk vai jūs teiktu augstāk, neradiet lieku aizvainojumu sajūtas, neradiet lieku, jo joprojām šī būtība, kas atstāja šo ķermeni, paliek nosacīti kad brīdi, joprojām ar cilvēciskām sastāvdaļām, kas ir bijušas, ar cilvēciskām kvalitātēm, jūs varat saukt arī raksturu iezīmēm, kas ir bijušas. Dodiet harmonisku sirdsmieru, dodiet harmonisku sirdsmieru. Ja bija tāda vēlme vienā vai otrā kategorijā, ja ir tāda vēlme vienā vai otrā kultūrā, ja šī vēlme dod mieru sajūtu šai dvēselē saldi dust, tad dodiet šo sajūtu, piedāvājiet šo sajūtu. Paldies. Viss būtībā ir noskaņojums, enerģētiskais noskaņojums, atgriežoties pie rituāliem. Piedāvājot noskaņojumu, vai tas ir mīlestības pilns, gaismas pilns, pateicības pilns noskaņojums, vai gādīguma drošības sajūtas noskaņojums. Jūs šādu noskaņojumu arī dodiet šim aizvajošam cilvēkam. Un šis noskaņojums, ja šo var saukt par pozitīvām īpašībām, virza viņu tuvāk mieram, tuvāk atpakaļ pie savējiem. Jūs tā varētu teikt. Tuvāk harmoniskai pārējai būtu piemērotāka vārda. Vai cilvēka paša pieredze, šīs nāves pieredzes nosauksim, vai tas viņam atvieglo šo pāriešanu vai ne? Ja mēs, Vēlreiz mums vajadzēs precizēt, vai cilvēka nāves pieredze? Jā, nu ir rituāli, kas ir gan šamaniskām dejām, gan arī ar substanču lietošanu, ka cilvēks tika pieredze, nu tika psiholoģiski pieredze savu nāvu fiziskā palīdzību. Vai tā palīdz? Jā. Jā, palīdz. Palīdz. Atbildēs man jā. Mīļa cilvēki, senu civilizācija rituālos nebija nodalījums, ko nozīmē nāve. Šis nebija nodalījums kā kvalitāte. Šis bija viens notikums, lai paliek vienkāršāk to tēmu, ko mēs vēlamies izteikt. Cilvēki, kā būtnes, kas staigāja pašo zemes virsmu, apzinājās savu esamību šeit kā mirkli, ko viņš šeit tikai pavadīs, bez piesaistēm, bez man vajag, man pienākās, viņš šo mirkli šeit vienkārši pavadīs, pilnībā apzinoties to. Mēs vēlamies teikt veselīgā gadījumā. Veselīgā gadījumā šie, lai paliek, sauksim to par senākiem cilvēkiem, vai varētu saukt par apzinātām būtnēm, vai varētu saukt par apzinātības pilnīgākām būtnēm, savu dzīves laiku, būdami, lai jūs saukt ķermeņos iekšā, lai jums vieglāk vārdu krājumos salikt, regulāri pieredzēja starp dimensiju pieredzes, jūs varat teikt gaismiskas pieredzes, jūs varat teikt ceļošanu citām pasaulēm, jūs varat teikt arī atgriešanos pie sevis, vai tas ir ar, kā jūs saukt, substancēm vai bez, vai tas ir kādu īpašu skolotāju pavadībā vai bez. Šī bija kvalitāte, kas bija ļoti raksturīga daudziem cilvēkiem dzīvojot šeit uz zemes. Un šīs kvalitātes bija tās, kas atvainojamies pievērsa, pietuvināja izpratnei
harmonijai. Jau no piedzimšanas brīža es zinu, kas es esmu, savu būtību apzinos, dzīves laikā es savu būtību apzinos, aiziešanas brīdī es apzinos un dodos. Savu ciklu esmu izgājis, es neesmu bijis nevienu brīdi atvienots, un mēs neesam nevienu brīdi bijuši atvienoti no jums, kas šeit paliks. Jūs joprojām turpināsiet, mēs joprojām turpināsim būt vienoti savādākā veidā, līdz brīdim, kad arī jūs atgriezīsieties. Jūs vēlējāties iziet šo procesu, es ierados, lai jūs šajā procesā atbalstītu viens otru. Šis bija vispiemērotākais brīdis, šī bija vēlme, un šī vēlme tapa īstenota. Nav nepieciešams ne reanimēt, nav nepieciešams ne atdzīvināt, nav nepieciešams... Tik daudziem iemesliem, kā jūs to pieredzēt aiziešanā. Nesauksim viņus visus. Apzināšanās stāvoklis attieksmē pret aiziešanu pavisam savādāks. Kas palīdzētu aiziešanu cilvēkam aiziet, ir vienkārši apzināties sevī miera sajūtu, apzināties sevī atslābumu, apzināties sevī ļaušanos, miera sajūtu. Atkarībā no tā, kāds cilvēks, bet miera sajūtu, ļaušanos, it kā iegultos siltā šūpulītī. Iztēloties viņa dzīvē skaistākos momentus, piedzīvot viņa dzīvē skaistākos momentus viņa iztēlē. Un pilnībā atbrīvoties, nepretoties, atbrīvoties miera sajūtā. No šāda redzes griezuma lūkoties uz to. Vai ir jautājumi? Ir dvēseles, kuras apmaldījušās un neaiziet uzreiz. Ir dvēseles, jā, kuras apmaldās un neaiziet uzreiz. Kā viņām var palīdzēt? Kāpēc viņas apmaldās? Un kā emocionāls, šoks, apjukums, nesaprašana. Biežos gadījumos viņa cilvēki pati būtība jau sen ķermeni pametusi. Enerģētiskā sastāvdaļa joprojām turpina ciklu, aiziet, un biežos gadījumos šī enerģētiskā sastāvdaļa turpina būt kā staigājoša ēna un troksnis. Paplašinājums, kas muguras somiņa, kas vēl palikusi. Dāvāt šai palikušai sastāvdaļai izrunāties, ļauties izrunāties, piedāvāt ielūkošanos. Bieži vien šī piedāvāšana ielūkošanās palīdz ar, jūs teiktu, svētbildēm kā skolotājiem, vai jūs varat celt to tā, vai vienkārši svētītām elementiem, kuri satur šo enerģiju, jūs nosacīti augstāku enerģiju. Un šim tad dvēselēm palikušajām, iesprūdušajām, ir nepieciešama tikai šī izjūta un neliela deva izpratnes, neliela deva piedošana, neliela deva ijusties šajā vibrācijā, šajā izjūtā, ka viņiem ceļš atpakaļ ir dots, tālāk ir viņu pašu izvēle. Ja cilvēki ir daudz dažādi gadījumi, vai šī atbilde ir tā, ko jūs lukojāties? Jā. Jūs varat drosmīgāk runāt? Jā. Es pat dvēseli vienu jautājumu, vai tās dvēseles, kas nav aizgājušas, viņas mēdz tā kā izmantot esošās ķermeņus kā veidu, kurā pabūt iekšā, lai kaut ko vēl izjustu, ja viņas nedara tādā. Jā. Vai meklē veidu iemiesoties? Jā. Man liekas... Meklē uzmanību. Vai, teiksim, dvēsele aiziet, bet
paliekušie cilvēki ļoti emocionāli cieši saikni uztur ar šo aizgājušo dvēseli. Kā pārdzīvojumu? Kā pārdzīvojumu, jā. Vai tas netraucē šai dvēselēji viegli virzīties savā izvēlē? Mēs vēlamies izteikt ļoti lielu līdzjūtību šiem tuviniekiem, taču ir pienācis laiks palaist. Atbrīvot apusējo šo tuvību, šo mīlestību, sirsnību, ilgas atlaist. Atbilde ir palīdz, bet arī šāda veida pieredze daudziem ir nepieciešama, daudziem it sevišķi tuviniekiem ir nepieciešama. Apzināties un palaist, palīdz, aiziet, būt šai dvēselē brīvākai. Arī šī pati dvēsele, bieži vien aizgājusī, arī jūt ļoti tūs sajūtas pret šiem tuviniekiem. Ārkārtīgi sirsnīga pieredze tā ir. Palaist, palaist. Tas ir ieteikums un arī atbilde. Ir dvēseles, kuras piedzimst, izvēlās vecākus, lai piedzimt, teiksim, dvīniši, tas ir divi vai trīs vai pat četri, vēl vairāk vienam vecākiem vienā laikā. Kas ir galvenais, kas jums mudina šādi rīkoties? Būs atbalsts, būs iespēja, un arī šiem pašiem vecākiem ir nosacīti līdzīga enerģija. Mudina četrinīši, četras meitenes. Mudina tas, ka tā būs ārkārtīgi aizraujoša pieredze. Mēs četras varēsim būt vienādas, nosacīt. Mēs četras varēsim darboties bērnības posms, bērnības cikls. Sadalīties katru par sevi, būt visu laiku runāt vienu ar otru, sajust vienu otru. Būt visu laiku četras kā viena. Vecāku atbalsts, vecāku atļauja tam notikties, ir arī viena no svarīgām sastāvdaļām, kas ir arī atļauja šai pieredzē būt. Atvienojies, ja ir četrīši, vienmēr viena no būtībām ir ārkārtīgi emocionāla. Nedaudz. Vārgāka, ja tā varētu teikt, smalkāka. Turpiniet. Vai šīs dvēseles, kas nāk šādā veidā, viņas varbūt izjūt tā nepārliecību, nedrošību par sevi, lai piedzimtu atsevišķi? Pa vienam. Ja tas nav saistīts. Dvēseles bieži vien, balstoties uz viņu enerģiju, uz viņu būtībām, jūs esat diezgan patstāvīgs. Balstoties uz viņu būtībām, patstāvīgas dvēseles ir diezgan... Mēs vēlamies teikt vārdu rūgti, lai kādu aizvainotu. Stingri, stabili, pārliecināti, drosmīgi, pieredzējušas, lai būtu patstāvīgi, lai nāk patstāvīgi. Jaun pieredzējušas dvēseles, vai ļoti gaismīgas dvēseles. Arī šeit sēdošais izvēle nākt kopistiski vienam otru atbalstot, vienam otru iedarbojoties, šādējādi atbalstot. Ir daudz reizes vieglākas pieredzes, ja tā varētu teikt. Nav tik daudz vai četrīši kopistiski nākot, varbūt arī pilnīgi patstāvīgi individuāli. Taču atbildes jautājumu, vai kopistiski dvēseles nāk, lai būtu vieglākas pieredzes? Jā. Un drosmīgas dvēseles, pieredzējušas, ar savu rūdījumu, ja tā varētu teikt, nāk izstrādāt pieredzi, nāk izdarīt pieredzi. Sveiciens. Vai atbilde noderēja? Paldies. Jūs varat ļoti daudz ko izdarīt.
pieredzējis, fiziski pieredzējis, mācīties gaisīgumu. Gaisīgumu nenozīmē būt vieglākam, gaisīgumu nozīmē būt izpratni, iegūt brīvāk. Ko šī tēma jums interesē? Jā. Mēs prasījām konkrētāk. Jā. Jā vai jā? Jā. Jā. Vēseles, kas ir iegūjušas ļoti daudz smagas pieredzes, varbūt un komunikācijā arī jums mēs esam manījušas vairākas tādas smagākas pieredzes. Tas nenozīmē, ka viņa ir ar kaut ko sliktāka vai labāka jūsu interpretācijā ar kādu no citām pieredzēm. Šīm būtībām, šīm būtnēm arī atbild uz jautājumu, kur jūs sākotnējā prasījāt, atbildi ir jā. Meklēt piemērotāku vidi, laiku, ķermeni saviem notikumiem. Tie tiek piedāvāti, tie tiek doti, tie tiek sagatavoti. Turpinot. Šīm te īpaši sanāku laiku, daudz sanāku laiku ciklu pieredzes. Te būtu vairāk tūkstošu gadu laika gājumi, cilvēki dzīvojuši diezgan smagos darbos, diezgan lielās grūtībās. Ne visi, bet ļoti liels dvēseļu cikls ir izgājis tieši šai rūdīšanās pieredzēm cauri. Un viņu vēlme izejot šiem cikliem cauri, grūtību cikliem, tas būtu dzīvot grūtos apstākļos, dzīvot smagos darba apstākļos, dzīvot nosacīti badu, lai tas paliek grūtos apstākļos arī šajā kategorijā. Ir iegūši savu veidu enerģetisko rūdījumu, enerģetisko stāvokli un turpina iet savu ciklu dzīvēm ejot, līdz brīdim, ka viņa dzīves paliek diezgan vieglas, diezgan brīvas, diezgan atlaisties. Tad šīs te kvalitātes vai šīs te dvēseles sāk apzināti ielūkoties tajās īpašībās, ko sauc par sacieto gaisīgums. Piemērot dziesmē. Jā. Ielūkoties tēmās, ko sauc garīgums vai gaisīgums. Un sāk padziļināti virzīties tajā tēmā. Un šī tēma, jūs varat teikt, konvertē visu grūto pieredzi gaisīgumā, pamatojumā, izskaidrojumā, zinātnē, arī stāstos. Turpretīm gaisīgās dvēseles, nepieredzējušās, atvainojamies, sūri grūto nepieredzējušo pieredžu dvēseles bieži vien ierodas kolektīvi baros, it sevišķi, ja ir jāpild kāds uzdevums dzīvē, ja būs konkrēts jautājums, mēs varam šo paskaidrot. Nāk baros viens otru atbalstot, vienam otram palīdzot, saglabāt viņa nosacīti gaisīgo stāvokli, gaisīgo redzējumu, lai tās būtu labākās draudzenes, labākie draugi, atbalstītāji, kas būtu atbalstītāji tieši brīžos emocionālos, tieši brīžos grūtākos, tieši brīžos, ko mēs sauktu vienkārši, lai paceltu tavas enerģētiskās kvalitātes no uz vieglāku, uz gaišāku, uz tieši tavu būtību, kas esi tu pats tuvāk. Tuvāk pats savai būtībai. Un šīm dvēselēm ar atbalstu, bieži vien, ļoti lielu atbalstu, ir uzdevumi, kur viņi izpilda tieši, lai savu unikālo redzējumu, lai savu gaisīgo redzējumu spētu pārnest, lai vienkāršāk teiktu šo enerģiju spētu ienest sabiedrībā uz, lai paliek pārmaiņu laiku. No vienas puses var skatīties, kad jūs uzskatiet, kad nāk pieredzējušākas dvēseles un pieredzējušākas dvēseles bieži vien ir tieši pretēji, lai mainītu zemes enerģiju uz gaisīgāku, uz augstāku,
nāk tieši jaunākas dvēseles, daudz gaisīgākas un vieglākas dvēseles. Atvainojoties par kādu paskaidrojumu. Drosmīgi, droši. Kādas dvēseles esam mēs tās vecās sagrabējušās, bet tās jaunās? Jūs neatbilstējat kategorijai rūgtās pieredzes vai grūti strādājušās pieredzes. Jūs atbilstējat kategorijai izdzīvo līdzīgas dzīves vairāk kārt līdzīgus scenārijus, līdzīgus sižetus, arī līdzīgā lomā. Mēģināt saprast. Ļoti tuvu. Lai pieņemtu savu personību. Dīvaino, aizraujošo, interesanto, nesaprasto. Izprast sevi. Kā ir pārējie? Man arī pievedrāt. Es liekas arī neesmu sūri. Sadzvēšanas. Jūs esat arī. Pasakiet pāris vārdus. Lai es pateiktu pāris vārdus. Labi. Rakstnieks. Nopietni. Es arī gribu pateikt pāris vārdus. Kaut kā nerakstās. Meistars. Atvainojiet, mēs sakam vārdus. Neizstāvojieties, ka jūs esat visu laiku bijis meistars. Paldies. Es arī pāris vārdus. Un rakstnieks. Rakstnieks kā bijis. Kāds jums ir sajūtas ar jūras viņiem, jūru. Bail, cieņa, bet ir arī interese. Liela cieņa. Jūs esat diezgan daudz nodzīvojis. Es zinu, es arī gāju bojā ūdeni. Iepazināt ūdeni. Labi. Jūs mīļā cilvēki neiet bojā. Jūs neiet bojā. Jūs paliku ūdeni. Man ir tāds jautājums. Ūdens arī ķermenī palika. Jums ir tāds jautājums. Jā, man ir tāds jautājums. Rakstnieks tāds interesants. Pierakstnieks. Rakstnieks kā pierakstītājs vai? Pierakstnieks. Pierakstnieks. Vienkārši. To novērotās. Pierakstnieks. Pierakstnieks būtu ļoti piemērot. Pierakstīs redzētu. Un jūs to. Jesus. Varētu tā teikt. Ja jums ir interese, var padziļinātāk ielūkoties. Ir interese. Pierakstījis notikums ar kārtīgi dīvainas drēbes apmēram 1480. gadi. Izstādies diezgan līdzīgi, prātojiet, seciniet. Jums bija daudz lielāka prātošanas kvalitāte. Dažreiz pierakstīja to, kas jums tika teikts. Pierakstiet, jūs īsti nesapratāt un apjukāt starp burtiem, jo prātošana un rakstīšana tajā laikā prasīja ļoti liels smadzeņu darbības piepūli, kas radīja ārkārtīgi lielu grūtību, taču tajās laikos neviens tā īsti neizprata šo rakstīšanu. Pati rakstīšana bija diezgan tehnisks process, kurā nebija gluži tā kā jūs laikos pieņemiet pilspā un uzrakstiet, bija arī diezgan mērā jāievēro siltuma prasības kvalitātes nedrīkstē rakstīt lietas laikā, un šī te, jūs to sauciet, tušas kvalitātes, diezgan ir smērē drēbes. Jā. Nebija pārāk viegla pieredze. Ticu. Sarežģīti. Līdz šai dienai, vai jums ir radušās problēmas rakstīšana? It kā nē. Roku jūs pamestrādā. Bet tas nav rakstīšanas saistīts. Stāvot kājās rakstījā toreiz. Nu jā. Lietas laikā ārkārtīgi garlaicīgi. Atvainojamies. Ārkārtīgi garlaicīgi, tajā pašā laikā aizraujoši. Vērot no malas. Nevis man kā rakstītājā. Bet tie talanti, kas ir mantoti domāšanā, elastīgumā, nesaspringt par dzīvi, dažreiz vienkārši nesanāk. Gribētu sīkāk ieskaties tādā meistarā. Pagaidiet. Zirgi. Zirgi uzraugs.
Nevaram izprast, vai šī ir pilsēta, stallis, vai... Atvainājamies. Kā jūs to saucēt? Ciematiņš riņķi ar žogiem, kurā jūs iekšā darbojās, var uzturēt apmēram 100 cilvēkus un tie visi dzīvo tādā ilgokā nosacīti. Cietoksnis. Tas nav cietums. Cietoksnis. Cietoksnis. Cietoksnis skan pārāk cieti. Labi. Es esmu nebrunos. Izolēts ciemats. Jā. Izolēts ciems ciemats. Tejos laikos bija ļoti grūtīgi pieņemt dzemdības. Jūsu tuviniece gāja ar dieviņa. Tajā laikā atstāja nospiedumus. Šo nospiedumu mēs neredzam līdzības jums būdami šeit. Taču šis bērns palika. Un ārkārtīgi liels rūpes un gādīgums. Šajos laikos arī ļoti vieglas saslimšanas apaugstēšanās, kas visus šos procesus drudžus veidoja. Grūti, nav viegli, bet interesanti. Vērtīgi. Tas ir par tevi. Pamanīt. Par tevi. Vēlēdzi vien paldies. Tāpat arī man saslimšanas ir kā vieglas. Tas ir sižets, kur mēs stāstījām, kam bija iet sauri. Sapratu. Jūs klausījāties. Es klausījos, bet tikai sāku saprast, ka sižets mainījās tagad krāsa. Turpinājās. Sapratu. Turpinājās. Ne jau visu uz 30-40 gadus jūs stāvējāt lietu pie rakstāmās. Humoriski atvainojās. Bet īstisāt. Garlaicīgi nav. Bet tikai 30-40 gadus viņam tur tā dzīves ilgums? Dzīves ilgums nebija ilgāks par šo vecumu daudziem. Ko par maniem varētu būt? Bija rindas kārtībā, atvainojamies. Meistars. Jā. Paldies. Kā jūs saucēt meistaru, kas var izplānot nesamību, izturību? Arhitekts. Arhitekts negluži. Būvinšķiers. Konstruktors. Konstrukcija, konsultants. Iztēle, iztēle, izpratne, kā veidot salaidumus, ko konstrukcijas? Būvgaldi. Ļoti apdāvināts ar... Tā nav intelektuāla domāšana. Racionāli risinājumi ar intelektuāli racionāli risinājumi. Un jūsu talants tika novērtēts. Jūsu talants tika novērtēts. Meistars kuģu ražošs, kuģu būve. Šiem objektiem, kuģiem, atvainojamies, tas ir koka konstrukcijas, nevis kuģi. Kuģu konstrukcijas, tie ir kuģi jūsu vārdos, bet tas uzdevums bija izturība salaiduma vietās. Jo šie, lai paliek, kuģi, dīvaini vārdi, kuģis, mēdz būt ar vājākiem posmiem, kur salaidumiem ir nepieciešami ārkārtīgi svarīgi risinājumi. Salaiduma vietās, salaiduma vieta veidošanā. Tad es arī risinājumā, intelektuāli, radošu risinājumu apveltīts šādā nozarē ir viena no 1780. Gadiem. Tas jau. Nav viņš jaunāks ar viņam. Vai mēs jūs varam pavaicāt jūsu vārdu? Jets. Dīvains vārds. Jums ir bijušas pieredzes ar skaistās pravās būdami bērniem. Izdzīvot skaistu pieredzi, vieglu, ļoti vieglu pieredzi. Nevaram precīzi jums nokonsultēt, vai šī ir būdama pašam bērnam ļoti vieglu un skaistu pieredzi, vai būdama kopā ar šiem bērniem vieglā un skaistā pieredzē, spēlējoties pa pļauju, par aizēm nedomājot sieviete. Par jums rūpējās un jūs rūpējāties. Ārkārtīgi skaista vieta. Mēs pat nevarēsim pateikt, vai šī ir planēta Zemē. Pļava zaļa, saule, visa dzīve pavadīta vieglumā. Un ir bijušas sievišķas
aizvainojuma problēmas. Šis vairāk piemīt tieši sievišķām kvalitātēm. Tāda veida problēmas. Vai šis atbildes jūs apmierina? Jā. Burvīgi. Jūs bijat arī smaidīga. Rūpīga. Un uzticīga. Mums jāieskatās. Kā jūs to saucēt? Balta, šāda cepurīta un... Mūķene. Ne mūķene. Ne tādās kvalitātēs. Rūpēšanās. Tūkstots... Nē, man nosī, nē. Auklība būtu diezgan piemērots vārds. Tūkstoši. Un jūs šo profesiju izvēlējāties. Tāpēc, ka dzīvē nevajag par neko raizēties. Nevajag viegli nesatraucoties. Nosacīti arī diezgan izolējušies no sabiedrības. Izolēta no sabiedrības. Jūs izolējušies no sabiedrības kopsumā. Neredzam tik daudz ārpus pasaules pieredzes. No bērnības, 13-14 gadu vecumā, šis bija aicinājums, kā nevajadzēs tad rūpēties pašai par sevi. Varbūt nebūs dzīvē izdots, bet būs miers. Būs miers. Viss nepieciešamais tiks iedots, bet atteikšanās no ļoti daudz izaicinājumiem, ja tā varētu teikt. Klaidonis. Atvainojiet, jūs vēlētēs prasīties par sevīm. Jā, tas ir par klaidonu. Ne jūs slīkstošais. Slīkstošais klaidonis. Pašnāvība, ceļojošais neapmierinājums. Nezin, kur ir īstā vieta, nezin, kur doties, pamests. Ceļojas riņķī daudzās vietās. Un pie jūras arī atdevies aicinājumam. Te laikā nebija iespēja iebraukt ātri ar mašīnas stabā. Atvainājamies, ka mēs tādos vārdos izrunājamies. Nepieņemtība ir nākusi līdzi. Nemieras ir nācis līdzi. Nav sen. Jūs esat tikušies ar iepriekš. Jūs esat tikušies ar iepriekš. Jūs varat atvainoties jaukumiņu. Dodot mīļumu un sirsnīgumu, ar jūs varat viņam palīdzēt. Siltumu. Viņš izdarīs visu tavā vietā. Sirds siltumu tikai. Tikai nepieciešams. Tik maz. Jūs vaicājāt? Jā. Jums ir ļoti raibas pieredzes. O, jūs ir arī huligāns. O, apkūpilgs jauns? Tirgotājs. Daudz. Arī jāatmēks. Arī princis. Jums nav bijusi problēma ar iztēli. Piedzīvojums. Vieglas pieredzes. Viegli. Jums ir jājautā. Jā, nu, kaut kādu sižetu pastāstīt interesantu, kaut kādu. Kādi gadi skaidri, kas tu par to princi, kurā pasaules māja? Princis. Nav gluži princis, kā pārvaldnieks. Ir, atvainājamies, tēls. Zeltainās drēbēs. Skatūs. Princis. Bet viņš piederēja. Pie karaliskas ģimenes atvases, negluži karaliskas ģimenes dēls, ja tā varētu teikt. Ļoti tūs radinieks, kam tika dāvātas iespējas būt. Tas nav aktieris.
arī pils laiki, gadus nepateiksim, apmēram 1200. Skatuvs runātāja tēls ar īpašām drēbēm, ko sauca par jauno princi, princis. Bet tā nav prinča loma, kā jūs to bieži vien tulkojat. Šis ir nedaudz savādāk. Ar savu prieku, ar savu runāšanu spējāt būt piemērots šai lomai, un tāpēc jūs tur ievirzīja. Daudzu cilvēku uzrunas, daudziem cilvēkiem tika veidotas uzrunas ar ļoti vieglu, harizmātisku gaisotni. Mēs to varam precīzi norakstrot, taču arī paši karaļi nosacīti, tie nav karaļi, tie valdnieki. Pēc jūsu uzstāšanās arī virzījās. Viņš ir priecīgāk, jā? Virzījās uz uzrunu. Tie loma nav gluži zinnesis, nedaudz uz izsklaidi orientēts. Aksts arī nē. Aksts arī nē. Tas ir piemērots šai lomai cilvēks. Tas nevien brīdi nebija aizvainojums vai publiska pazemošana, kā jūs to spētu tulkot. Bieži vien cilvēki nāca arī draudzēties pēc šīm uzrunām. Nostūrīšos, pilsētas nostūrīšos. Mājas ir mūrveidīgi mājas, bruģveidīgas ielas, bet diezgan nelīdzenas. Cilvēki nāca aprunāties, draudzēties, prasīt padomus, iedvesmas mirkļus, iedrošinājumus. Nebija daudzi, bet klusos nostīrījušos bija arī sievietes ar bērniem, arī cilvēki, kuriem vajadzēja nedaudz padomu, tajā pašā laikā ar atbalstu un pajumti. Ļoti sociāli integrēts cilvēks, būtība, loba. Pēc šīs pieredzes bija viens jautājums, kas vēl nav pieredzēts. Kas vēl nav pieredzēts un bija ļoti, atvainojamies, bija piedāvāta iespēja ielūkoties šajā dzīvē. Kas ir šī dzīve? Tika iedāvāta iespēja ielūkoties procesos, kas notiksies šajā dzīvē. Uz izpratnes to, kad tu, būtība, personība, vari mainīties, uz nosacīt intelektuālu virzību, izpratnes virzību. Un šo izaicinājumu pieņēmi. Būt, nedaudz mainīties, atvainojamies, izaugsmēji, vai šī atbilde apmierina. Jā, nu tad būtu varbūt kāds ieteikums, ko man vairāk vajadzēja. Apkopojiet izpratni, apkopojiet zināšanas. Apkopojiet veidu, kā var izteikties, nodot šīs zināšanas. Šī pieredze netik daudz ir, lai jūs iegūtu šādā jomā ārkārtīgi liels sasniegumus. Šī pieredze ir dot, lai šāda veida jomā iegūtu veidu, kā jūs apstrādājiet, veidu, kā jūs izsprotiet un apstrādājiet izpratni turpmākām pieredzēm, turpmākai būtībai. Ļoti daudz iepriekšējās pieredzes ir balstītas būdams vējā, būdams pavēju. Atvainot, ir arī grūtākas pieredzes bijušas. Šī kvalitāte vienkārši nedaudz caurstrāvo, būdams vieglumā, būdams vējā. Ir arī pieredzes, kur esi bijis arī bērnišķā, vīrišķā lomā viens pats, pilnībā viens pats uzaudzis. To, ko jūs saucēt laukos, arī šāds ir bijuši, ar vientulību nosvērtību atstāts ne tik daudz kā aizvainojums, vairāk kā izjūta, kas nedaudz arī caurstrāvo caur šajā dzīvē, šajās dzīvēs un turpmākajās dzīvēs. Nedaudz grūtums caurstrāvojoši. Jūs visi esat visādās krāsās. Atvainojamies, ja mēs sabēdinājām tevi. Vai ir jautājumi? Jā. Ja mēs... Vai ir jautājumi vēl šeit? Nu, es nezinu, nu, kaut kādu foršu
liecīgāku tādu kaut kādu gadījumu, varbūt par jautrībai. Aha, aha. Kāds hi-hi-ha-ha. Bijāt ļoti drosmīgs dziedātājs. Prošos soļos gāju, dziedāju, un jautrākais bija tas, kad tev gāju līdzi un dziedāju. Tā pati skatūras pieredze dziedātājs. Ļoti drosmīgs, ļoti pārliecināts, smaidīgs dziedātājs. Burvīga kvalitāte. Ļauj balsī būt. Bija vēl strīpa jautājumi. Strīpa, nē, diez vai. Ir katru no mums ieskaitot plāni, ir daudz dažādas pieredzes. Ir kaut kāda īpašība, kuru es visā šī pieredzē cauri ņemu līdzi līdziem. Varbūt kaut ko ieteikt, ko vajadzētu ņemt cauri. Vai jūs varētu šo pašu jautājumu nedaudz savādākos vārdos? Vai ir pieredze, kur jūs vēlētos ņemt līdzi? Jā, kura man caustrāva visu dzīves un kur būtu, teiksim, svarīgi man arī šajā dzīves? Šī te, ko mēs raksturojām, racionālu risinājumu, racionālu konstruktīvu risinājumu domgājiens. Paldies. Pagaidiet. Un jautājums bija, kas būtu jāņem vērā, lai palīdzētu? Lai to pieredz. Lai palīdzētu jums vai varētu precizēt? Jā, lai palīdzētu man. Šo pieredzi apgūšu atcerēties. Ir bijuši daudz vilšanās uz konstruktīviem risinājumiem, atstājuši daudz grūtības uz konstruktīviem risinājumiem, vilšanās sajūt. Lai palīdzētu šo daļu pārvērst gaisīgumā, vieglumā. Varētu teikt arī, kā būs, būs. Vai jūs dažreiz nomāc domas pirms gotiešanas, ka vajadzētu darīt savādāk, vajadzētu darīt šādi, vajadzētu darīt šitādi varbūt? Īpaši nē. Īpaši neticēsim jums. Īpaši ne? Joprojām. Joprojām. Radīt paskaidrojumu vieglumu sevī. Radīt vairāk, lai paliek vēju gaisīgumu sevī. Pagaidiet. Un šīs kvalitātes radošo konstruktīvo risinājumu jūs varat saskatīt daudziem citiem. Jūs varat teikt arī jūsu redzējumā cilvēkiem, kas nesaskata risinājumu, vai cilvēkiem, ka jūs redzēt, ka dara nepareizi, jūs varat piedāvāt risinājumu, kā būt pareizāk, ieteikumus. Balsoties uz šiem, lai paliek radoši šiem radošo domgājienu. Atvainojiet, tas nav gluži radošais domgājiens. Lai šī atbilde noderēja. Jā. Ir vēl daudz, kas, ja jums šobrīd šķiet apmierinoši, mēs varam turpināt jautājumus. Jā, paldies. Lai paskaidro. Ir kvalitātes, kas ir arī šai sieviešķai īpašībai, kas caurstrāvo cauri gadīgums, sirsnība, kas ir iemiesota. Ir bijusi atteikšanās no ļoti daudz kā šai sieviešķai personībai. Un sirsnības redzēja savā nodarbošanā. Nebija varbūt dzīvē gluži viss tas, ko vēlējās, un centās saskatīt to jauko sirsnīgo, auklējot bērnus, saskatīt tur to jauko sirsnīgo. Šī kvalitāte līdzībās arī ir izvēle, atteikšanās joprojām no viena vai virzībā uz to otru kvalitāti vairāk,
Vai un jūs varat pilnībā atteikties? Vai jūs varat atbildēt? Vai es varu atteikties? Vai jūs vēlētos? Vai jūs jūtiet? Jā. Neticēsim vēlreiz. Vai es rūkšu, bet? Nē. Turpiniet. Viņa cilvēki ir ierobežojuši laika daudzums, cenšoties iekompresēt. Labi, tad ir tādā gadījumā, kā, kas ir tāds? Jūs esat bijis arī meža cilvēks, starp vilkiem dzīvojis. Tas ir tas. Ļoti senos laikos. Turpiniet. Ļoti skaisti pieredzi. Bet kas ir tādā gadījumā, šī dzīvē, uz ko man tādā gadījumā vairāk pievērst uzmanību? Es tā kā jūs jāņem vērā. Bet daudzas no jūsu pieredzēm, kas ir bijušas. Scenārijs pats ir izcinājies. Scenārijs pats ir noticies. Šī ir viena no jūsu kvalitātēm. Dzīve pati tur ir vedusi. Ko jūs varat ņemt vērā, ir apzināties, ļaut notikties. Dzīve pati jums rāda ceļu. Pati jums rāda ceļu. Un tā bija kvalitāte daudzās vairākās pieredzēs. Jums nav pārāk daudz fizisku pieredžu. Jūs esat ieradies izdzīvot noteiktu ciklu. Sāpēc, paldies. Ideāli. Man ir jautājums par talantiem. Mums talanti nāk no iepriekšējām dzīvēm. Vai mēs viņus radām paši? Talantus jūs radiet paši. Veidojiet arī un iegūstiet arī izjūtu līmenī no pieredzēm, kas ir bijušas jūsu senčiem, jums pašiem. Arī no pārdzimšanas cikliem. Jūsu dvēseles būtībā, jūsu kvalitātēs, kas nāk līdzi. Jā, vai jums ir tikas sakāms par manas dvēseles iepriekšējām pieredzēm? Apveltīts. Daudzums apveltīts. Vai jums patīk smagi strādāt? Jā, ļoti. Neticam. Viņa cilvēki. Tad nē. Vai jums patīk dažreiz atteikt grūtus piedāvājumus? Sarežģītus. Atvainojiet. Turpināsim. Mākslinieciski radošums ir caurstrāvojis vairākās pieredzēs. Vieglāk, radošāk būt pašam. Neiespringt, nesatraukties. Atdoties radošumam. Jūs esat bijis arī... Jūs tajos laikos sauktu par pravietotājs. Jūs ir bijis ļoti daudz pieredzes ap 1700. Gadiem, 1800. Gadiem. Pilsētu dzīves arī bijušas radošums, glezniecība, arī dažādās dzīvēs ir pieredzēta līdzīgi. Radošums, negluži muzikālā komponēšana, ļaušanās muzikālām pieredzēm. Muzikālā spēlēšana, arī klavieris tajā skaitā. 1430 gads, kurā apveltījāt, pamanījāt izteiktu dotību, uztvert. Šī nav gluži saikne. Šī ir
savienošanās ar informācijām. Un šajos gados bija pirmā pieredze, kad ar to ļoti izteiksmīgi saskārāties. Visas pieredzes līdz tam ir bijušas vairāk tādas, es īsti nesaprotu, kur es dodos, es īsti nesaprotu, kāds ir mans mērķis. Un vienā brīdī notika šis te, kā jūs atceļat, saslēgšanās 1430, kurā jūs beidzot pamodāties un šo pieredzi nesāt tālāk, izpaudāt radošumā, izpaudāt arī informācijas nodošanā un ļoti atdevāties šai kvalitātei, ļoti atdevāties ļaušanai, ļoti atdevāties būt, lai teiktu, savienots, būt, lai teiktu, savienots. Jums, kā kvalitāte, bieži vien ir nākusi līdz līdzjūtība un vēlme citiem palīdzēt, vai tā ir? Jā. Jūs esat bijis ļoti, ļoti sen, es to sauktu par mūku, nodzīvojis kalnos. Jūs esat iegūjis tad šo, jūs nosacītu teiktu, nejaušu apskaidrību, šī bijusi viena no jūsu pirmajām pieredzēm. Nejauša apskaidrība. Nejauša, tāpēc, ka tieši tajā brīdī tā nebija plānota no jūsu fiziskā redzējuma. Un ir nākus līdz ar lielu līdzjūtību un ar pieredžu ciklu integrēties, lai nodotu rūpētos. Negluži, lai rūpētos, kā gādātos, rūpētos par citiem, bet lai nodotu citiem enerģiju izjūtu pieredzi un labu vēlējumu. Ir ļoti interesants jūs esat. Mm-hmm. Jūs katrs esat ļoti interesants. Vai tā atbilde nodara? Jā. Mīļa cilvēki, resursi ir izsmelti. Tuvojas izsmelšanas stāvoklim. Paldies. Stalins nav bijis. Pamitēl pēdējā bildu sēž galvā. Sēž tāds diezgan kalsnes tīvs tāds. Vīrietis kalnos, pat kalnu malā sēž vienkārši šitā. Un apgaismojāt. Un jā. Bet viņš bija, es arī saprotu, vai dzīvojas kaut kādā klosterī, vai bijis jau to saistīts, bet tieši tajā brīdī tas bija tā kā neplāna. Tad viņš tur tikai cikli izvēlēti, lai nonāktu tā kā pilsētas dzīvēs vai kur. Es nespēju to ciklu, un tad viņš atkal atgriezies pie tās saiknes, bija vienkārši viņa atnāca. Un tad bija vienkārši radošanas, pilnīgs ļaušanās radošanas tur visu kopā. Bet tā bija pilsētas dzīves, tur bija kalnos, riktīgi projām, un tad pēkšņi pilsētas dzīves. Reāli tā kā pilsētas dzīves, kas tā kā interesanti, tā kā pat vēlme tur būt, lai dalītos citiem ar to. Tā ir tik interesanti. Taču arī visādi apgaismoti apas. Pamūdušies tur. Šķiet, tad ir tik interesanti, es nevēl cēnāt. Jā? Tā ir tāds dzīvi. Kalns prasīja par tevi, tāpēc teica tās tās, ka esmu lai viens tik skatīja par sevi. Nē, nu jau tās kalns, kas sevi prasīja. Man ir mērķi pārprasīt vēl. Nu, pateiksim, lai ir vispār, nezinu, kāpēc. Tu nav bijis, jā? Tu nav bijis, jā. Tīlēt savu pirmā jautājumu visā. Es esmu pirmā jautājumu, viņi tā pazūda greizā visā. Nekaidrināciem, ne tā kā.